Re, viss ēters ir te! Kamēr ārā vēl sniega kupenes, iekšā jau ziedu. Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā pilnziedā ir acālija kolekcija. Viena no lielākajām Eiropā. Par to Madara Līcīte. Patiesība acālija nav puķi, bet gan košs un krūms. Sīmas ar rododendriskām vislabāko augšanu var nodrošināt vienīgi siltumnīcā. Lai tas bagātīgi ziedētu, vajag gaismu, vēsumu un mitrumu visu gadu. Telpās nedzīvo dzīvokļos, kur ir silts. Viņai vajag šiem augiem vajag gaišu vēsu mitu vietu visu gadu. Nu, līdz plus 15 nevairāk. Dzīvoklī noteikti nav vērts mocīties, iedot, aizdot kaut kur prom, kam ir siltumnīciņa vai privātmāja, verandu un dārzu, tad jā. Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā acālija kolekcija ir lielākā Baltijā. Te ir 120 šķirnes. Kolekcija sākta veidot jau pirms 70 gadiem, un vecākās acālijas sasniegušas liela krūma izmērus. Ja labi apstākļi, visa kopšana, tad viņi var augt 100 gadu. Tāpat kā rododendri. Jā, tā kā vajag attiecīgu darba ļoti daudz, jo katrs ir savādāks pēc uzvedības, pēc augšanas. Katra šķirne ir atšķirīga, nav visas vienādas. Acālijas pēc ziediešanas laika iedeļ agrīnajās, vidēji vēlīnajās un vēlīnajās šķirnēs. Visas minētās ir pārstāvētas botāniskajā dārzā. Savukārt citu ziedaugu vidū acālijas izceļas ar ilgu ziedēšanas laiku. Piemērotos apstākļos viens krūms var ziedēt nedēļām ilgi. Šī ir vienīgais klošums, kas pie mums ir ziemā. Faktiski zied līdz jāņem citreiz vēl. Jā, pusgadu ir šie ziedi. Acālijas ziedi visbiežāk ir rozā krāsā, bet ir arī balti un sarkani, ļoti reti violeti. Ziedi var būt dažādos izmēros, raibi vai vienkrāsaini, ar lāsumiņiem vai punktojumu. Lielākajai daļai šķirņu ziedi ir bez smaržas, taču botāniskā dārza kolekcijā ir arī smaržīgas acālijas. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.